Kultūras dzīvē šogad gaidāmie dziesmu un deju svētki noteikti ir notikums numur viens. Tas gan liek sarosīties ne tikai pašdarbniekiem, bet arī pašvaldībām, rūpējoties par savu kolektīvu cienīgu dalību un prezentāciju. Piemēram, Baldonas novadā gaidāmo svētku noskaņās tiek aktualizēts jautājums par novada karoga izveidi. Mums ir daudz deju kolektīvu, mums ir kolektīvi, kas zied, mums ir liela kultūras dzīve un arī sporta dzīve ir ļoti labi attīstīta un ja jāiet kādreiz skaistos gājienos un kā tagad dziesmu svētkos, tā kā mēs esam izdomājuši, ka tomēr mums vajag savu skaistu karogu. Tāpēc Baldonas novada pašvaldība šobrīd aicina iedzīvotājs iesniegt savas idejas un priekšlikumus karoga noformējumam, meklējot un atlasot simbols, kas novada raksturotu vistiešāk. Ko varbūt simbolizējas Baldonas novads? Kas... Nu, ar sērabūtiem, es domāju, katrā ziņā, ar dūņām. Nu, vāverīte, es nezinu, nemāk pateikt. Jūs prāt, vāverīte tā labi raksturotu novada? Nu jā, nu viņi visur tā vāverīte. Baldonas ģerbūdnī ir atainota vāverīte ar čiekuru rokām. Un tā kā es esmu dzimusi Baldonē, es vēl ļoti labi atceros to vāverīti. Atceros tos laikus, ka mums bija viens no labākajiem savienības kurortiem. Un tā vāverīte, kas ir tai mūsu ģerbūdnī, mums bija tāda strūklaka. No kuras nāca sērūdens un no čiekur nāca sērūdens. Un gan te brauca gan rīdzinieki, gan arī tie, kas kurortā dzīvoju. Un es arī atceros, ka no bērnu dienām mēs vienmēr, kas skrējām bērnu no skolas un kur, gājām pie vāverītes padzērties. Un... Tāpēc ar domu par vāveres iekļaušanu arī novada karogā nesot izslēgta, bet to gan šoreiz noteikšot iedzīvotāju izvēli. Bet savulaik nozagtā Baldonas vāvera tuvāko gadu laikā atkal priecēšot iedzīvotājs. Šogad plānoto Ceriņu parka rekonstrukcijas darbu ietvaros tikšot atjaunot arī strūklaka ar vāveri, kur čiekurā teicēs Baldonas noda slaveno sēru avotu ūdens. Dats Ribocka, Laura Liepiņa, Artis Supe, Pogres televīzija.